Jo vairāku punktu, jo vairāk iedzīvotāji domā, ka valstī ir mazāk korupcijas. Izmantojot šo formulu, katru gadu tiek aprēķināts korupcijas uztveres indeks, un to aprēķina Starptautiskā pretkorupcijas organizācija. Latvijas pagājušā gada rādītājs ir uzlabojies, salīdzinot ar pērno un aizpērno gadu, un Latvija pakāpusies par pozīciju augstāk. Latvija reitingā ieguvis 60 punktus, bet Eiropas Savienības vidējais rādītājs ir 64. No vienas puses mēs sakam, ka jā, Latvijas rezultāti stagnē, protams, jo, kā redzējāt iepriekš, no 10 gadu laikā šis minimālais šis uzlabojums ir tāds lēns, neatlaidīgs un minimāls, reizēm ir arī kritumi bijuši. Tomēr, nu, protams, tā labā ziņa, ka šī te ilgtermiņa dinamika ir pozitīva. Analizējot indeksa rādītājus, redzams, ka Latvijā ir slikti rezultāti 3 rādītājos no 8. Politiskā integritāte, valsts resursu izšķērdēšanas novēršana un privātā sektora biznesa integritāte. Vienkārši sakot, kur ir nauda, tur ir lielāka korupcija. Korupcija un ēnu ekonomika iet roku rokā. Un, diemžēl, arī ēnu ekonomikas kontekstā mēs redzam stagnāciju, līdzīgi kā arī korupcijas apkarošanas jomā. Saskaņā ar Latvijas Nacionālo attīstības plānu, nākamgad korupcijas uztveres indeksam vajadzētu sasniegt 64 punktus, bet 2027. Gadā 67. Delna norāda, ka ņemot vērā līdzšinējo dinamiku, tas diez vai izdosies. Pirms dažiem gadiem Delna aprēķināja, cik liela ir šī korupcijas ietekme uz katru cilvēku. Pirms 5 gadiem tā bija 160 eiro uz vienu cilvēku mēnesī. Cik daudz mēs ceļus varētu saremontēt vai tamlīdzīgi, ja tie 160 eiro uz katru iedzīvotāju mēnesī Latvijā nu, tiktu novirzīt nevis korupcijas grozā, bet tiešām liederīgi. Delna analizējusi arī premjeras Evikas Siliņas vadītās valdības rīcības plānu un secinājusi, ka tajā nav neviena pasākuma izrāvienam cieņā ar korupciju. Un tas nozīmējot, ka varbūt dažiem cieņa ar korupciju svarīgi tikai vārdos, bet darbos to nevarot redzēt. Man ir Līdzīt, Latvijas televīzija.